Daugavpils pilsētas dome turpina sniegt atbalstu jaunajiem speciālistiem, izīrējot viņiem dzīvojamās telpas dažādos pilsētas mikrorajonos. 2020. Gadā pašvaldība piešķīra dzīvokļus 13 speciālistiem, 6 medicīnas nozares darbiniekiem, 3 sporta jomas, 2 kultūras nozares darbiniekiem un 2 būvinspektoriem. Tuvākajā laikā šim skaitam ir ievērojami jāpieaug. Saskaņā ar Daugavpils reģionālās slimnīcas un Daugavpils psihoneiroloģiskās slimnīcas sniegto informāciju, tuvākajos gados dzīvokļi būs nepieciešami 70 šo iestāžu topošajiem darbiniekiem. Saskaņā ar pašvaldības programmu, ja mediki vai citu noteikumos atrunātu nozaru pārstāvja vēlas strādāt Daugavpilī, tad viņi var izvēlēties savu piemērotu dzīvokli no pašvaldības fonda viņiem ērtā mikrorajonā. Šādā gadījumā pilsētas doma izvēlētajā mājoklī var veikt remontu. Būtiska nianse – dzīvokļi tiek piešķirti bez mēbelēm un elektroierīcēm, kas speciālistiem ir jāņem vērā. Būtisks solis uz priekšu pašvaldības programmas attīstībā kļūs daudz dzīvokļu mājas gaismas ielā 7 Ruģeļu mikrorajonā remonts. Šeit ir plānots sakārtot visus mājas korpusus, atjaunot visus tehniskos mezglus. Projekts šo darbu veikšanai jau ir gatavs, ir noteikts arī remonta konkursu uzvarētājs un saņemtā atļauja. Domas līdzfinansējums ir iekļauts pilsētas 2021. Gada budžetā, bet aizņēmumu ņemšanai jāsagaida valsts budžeta pieņemšana. Turklāt šogad pašvaldība plāno nojaukt pamestu ēku 18. Novembra ielā 43, lai nākotnē šeit varētu izbūvēt dzīvojamo māju. Situācija ar gaismas 7 ir attīstījusies diezgan sekmīgi, jo šobrīd ir noslēgts līgums ar būvniekiem un 21. Gada budžetā mēs paredzam līdzfinansējumu un attiecīgi atbilstoši valsts budžeta apstiprinātajiem aizņēmumiem vērkiem uz atlikušo daļu plānosim paņemt aizņēmumu. Tāpēc nekādu darbu kavēšanās pašvaldības finansējuma iespējamības dēļ, jā, tur nav paredzēta. Bet tā kā pieprasījums ir, pašvaldība strādā arī pie mājas, kas ir 18. Novembra 43, šobrīd paredzot līdzekļus šīs esošās ēkas nojaukšanai, lai varētu tālāk jau arī rīkoties, izstrādāt projektu un nodrošināt finansējumu ar ēkas uzbūvē, jo arī šī māja, kas būs pilsētas centrā, es domāju, ka viņa noteikti būs pieprasīta gan no jauno speciālistu, gan no daudzbērnu ģimeņu un citu mūsu dzīvokļu problēmu risināšanai. Pilsētas doma neizslēdz iespēju, ka pēc mājas gaismas ielā 7 nodošanas eksploatācijā tās atsevišķas dzīvokļus varēs pārdot arī tiem, kas vēlēsies pārcelties uz Ruģeļu mikrorajonu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.